Šodien Valmierā norisinās līdz šim lielākās valsts policijas rīkotās mācības Nemieri 2018, kas rīkots Nacionālo bruņoto spēku mācību Namejs 2018 laikā. Un to mērķis pārbaudīt un trenēt reaģēšanas un starp institucionālās sadarbības spējas valsts apdraudējuma gadījumā, to skaita masu nemieru likvidēšanā. Un no Valmieras ziņo Santa Baumane. Izmantojot pulcēšanās brīvību šeit netālu no Valmieras, bruņot cilvēku grupas sacēras un izraisa nemierus ar mērķi pārņemt varu. Cilvēki bruņojušies dažādiem ieročiem, nūjām, stekiem, ir agresīvi noskaņoti un pretojas policijai, kas mēģina nemierniekus apspiest. Tas ir mācības scenārijs, kas šodien tiek izspēlēts, lai pārbaudītu valsts policijas un sadarbības partneru reaģēšanas spējas valsts apdraudējuma gadījumā. Mācības scenārijs paredz, ka sākotnēji cilvēki tieks nelielā piketā, kas izvēršas par spontāniem nemieriem. Iedzīvotāji sāk demolēt, dedzināt un izmantojot ieročus, ieņem pašvaldības sēku. Turklāt darbība nenotiek tikai vienu vietu, dienestiem jāspēj reaģēt un jāiztur cilvēki, kur paralēli mēģina iekļūt notikuma vietā. Jā, tiek ir iekšā. Man ir, redziet, tā būdiņa tur, kas ir, ja, šitā te malā ir, ja, un mani tās būdiņas atslēgas ir, ap pistola vai ne, un viss, un man jāatslēdz. Ja es atslēgšu, tad es būšu šitās. Tā kā es lēnām iešu turien, ja, jūs mēģināt tur tā novēst uzmanību, man jāatslēdz būdiņa ir vaļā tā. Ot, ka tā atslēgs to būdiņu, ja, tad ir, var sakot, mūsējie ir uzvarējuši. Mācībās valsts policija šodien pirmo reizi iedarbināja plānu nemieri, kas situācijas normalizēšanai paredz piesaistīt sadarbības partnerus, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu un nacionālos bruņotos spēkus. Atbalsts sniedz arī zemesardzes 2. Vidzemes brigādes vienības kainieku bataljoni, kas notikuma vietā nodrošināja apkārtējo iedzīvotāju drošību. Mums ir jātrenējas kopā šī starp institucionālā sadarbība. Kā mēs savā starpā varam koordinēt, piemēram, izsaukšanu, komandu ķēdi, koordināciju, lai šīs darbības būtu saskaņotas. Ir nepieciešams arī pārējās sabiedrības atbalsts, kā piemēram darba devēji. Ja notiek šāda te situācija un zemesargs tiek izsaukts darba dienā sniegt atbalstu policijai, tad ir ļoti svarīgi, ka darba devējs palaidīs šo savu darbinieku. Tajā brīdī, kad viņš varbūt viņam arī tomēr ir nepieciešams. Galvenais jau bija izspēlēt šo te sadarbību, šo izpratni par šo rīcību, kas ir jādara kuram un komandu ķēdes. Būtībā tiek izstrādāts ievest trīs operatīvās grupas, ja, kas ir filtrācijas, kas ir izmeklēšanas, ja, lai būtībā arī fiksētu šos pārkāpumus un cilvēkus. Un arī dokumentēt, jo tie jau skaidrs, ka šeit ir kriminālu procesu. Zināmā mērā, noteikti pirmais tāds jau mums bija, mēs atceramies šo 13. janvāri, ja, kas bija 9. gadā. Valsts policijas mācības klātienē pieredzējušies vērot arī vietējie iedzīvotāji. Man vispār tā patīk, bet tā mums pa pagamā dzirdēja tās bumbas, un man mums ar draudzinēm bija tā mazliet baila tā kā. Es domāju, kad redzēt, ka puišiem ātrāk jāskrien, normatīvi droši vien būs citi. Jā, tikai trenējoties, nu, var saprast, jā. Es gribēju arī pastīties, un, jo man ļoti tās lietas interesē, kaut kas meta man ļoti interesē. Ir tomēr svarīgi šādas mācības, lai pasargātu mūsu Latviju un mūsu Valmieru. Valsts policijā vērtē, ka nemieru novēršana bijusi veiksmīga. Vairāk secinājumi gan tiks gūti, analizējot mācības kopumā un izvērtējot dienas taktisko un metodisko rīcību. Sanda Baumana, Andris Kurtmans, Vidzemes televīzija.